Un kad vislielākā dziedāšana jums ir tā iznākusi? Kādus darbus darot vai kādos gada laikos? Es visu pļaudam un visu, ko darīju vienā dziedāšanā. Es tā. Man patīk, man stēs dziedē, spēlēju un dziedēju māte. Un ko tēvs spēlēja? Harmonikas. Un brāls violi. Tā jau jums gandrīz orķestrs iznāca. Ko? Tā jau gandrīz ģimenes orķestrs iznāca. Un mums tā mūžā bija, kas viss tik daudz bija puišu, kalējām, dārzniekam, un meitas bija kalpa un viss. Un tas vēdien sarunāja man tēvli, viņš nāk ar harmonikam, un tad te pilē, tas te liela birs bija, un tur bija izrakti tādi ceļi un beņķi, un tad mēs pa to, ka kungu nebija mājā, viņi tur staigāja pa to birzi. Un, ka nebija mājā, tad tēvs gāja spēlētums, un ne tikai meitas vien gāja, bet man māte gāja līdzi, un vēl citas jaunās sievietes, un visi dziedējām, tā ka visa birs skan. Tā bija lustīgāk, un svētdien sēdēju, tur ķodēju beņķi, tur priekšā visi sēdēju un dziedēju. Un atkal vai tās uzspēlēja, tā kā pagalmā padancēja. Tā lustīgi bija, tad tas karš tamā laikā nebija. Ka es pavisam tā jauna bija.